Nu, čiju rīvu? 7-2. Klausies, šodienā vienvār sakot, bija tāda situācija. Labi, izstāstīšu visu no sākuma. Nu, nebūs baigi ilgi. Tātad, vienvār sakot, kādu laiku atpakaļ, nu, es pērku dažādas instrumentus un tad skatos, jo mēs taču taisam to pretkrozī, mums tur zem mašīnas ir visu dienu slīpēšana, ar ūrmašīnām, ar flēkšiem, tur griešana, metināšana. Tie instrumenti tā kā maize tērējās. Un tad vieni instrumenti ir tādi, kuri, teiksim, nojūg, citi instrumenti ir tādi, kur, pieņemsim, tās baterijas ilgi neturās. Un tad jāmāk atrast tas zelta vidusceļš, kad būs gan izturīga baterija, gan pats instruments būs izturīgs, jo tā grūti saprast. Laikam baterijas ir tas, kas visvairāk iztērējās un ir visdārgākais finālā. Līdz ar to un pats instruments ir tikai otrajā vietā. Jo baterijas ikdienas darbam vajag daudz. Mums no katra ražotāja ir, es domāju, kāds 10 baterijas vismaz, vai pat vairāk. Un līdz ar to es varu teikt tā, Makitas baterijas parasti ir vislētākās. Tās var arī nopirkt pie spekulantiem, tur bez PVN-iem, pilnēs ESKA un tā tālāk. Bet viņas iespējams, es nezinu, vai nu viņas ir viltojumi vai kas, bet sevišķi pēdējā laikā bieži vien viņas nojūk, jā, tie spekulanti dod tur kaut kādas tā kā garantijas vai ko. Nav jau nevienam laiks ņemties, iet tur kaut kur nesto bateriju, kaut ko noskaidrot un tā. Un tad es kaut kad visdārgākais ir Bosch. Un kaut kad es biju nopircis kaut kādu Bosch komplektu salīdzinoši pa lēto. Un tur bija skrūgrieznes bija iekšā parastais ar oglītēm. Mēs reāli pusmašīnu notīrījām, viņam viss tas stators un oglītes izjuka. Viņš visticamākais nav paredzēts, lai ar drāšu birsti strādātu. Un līdz ar to mums viss pārējie, teiksim, Makitas instrumenti un viss mums ir brušless. Mēs oglīšu instrumentus faktiski vispār nelietojam, jo tie mums nojūk nepārspīlējot dažu dienu laikā. Izņēmums, kuri nenojūk, bija mums tādi veseli tāds komplekts, sets, tur daudzi tātad šie skrūpistoles mums bija no Ryobi. Un tur bija parastais ar oglītēm, tas Ryobi, viņi nenormāli ilgi gāja, viņi gāja gadiem. Un maksāja, es atceros, viņš kēra autā tajos laikos 30 latus, man liekas. Nu, tas skrūgrieznis, ar kur mēs varējām tīrīt mašīnas, es nezinu, miljonas mašīnas mēs esam notīrījuši. Bet jā, Ryobi problēma no kēra autas atkal bija tā, ka tur tie akumulatori nu, reāli galīgi neturējās. Tad man bija tāds, kas tur nojūga 2 nedēļu laikā, tad to es arī aiznesu, lai man samainu. Nu, zinu, būtu 2 mēneši, pofik, tad tur neko, bet nu, 2 nedēļu laikā nojūk un tad nesu mainīt. Tāpēc šī bija tāda priekšvēsture, jā. Tāpēc es šodien nolēmu, mēs lietojam to Bosch pēdējā laikā, un tiešām ar Bosch, kad metini mašīnu, ar Bosch Flex tu var nogriezt 2 sliekšņus, bet teiksim ar Dewalt vai ar Makitu, reāli vienu, nu tā salīdzinoši. Liekas, ka tas Bosch iet 2 reizes ilgāk, tās baterijas reāli, tās pašas 4-ampērīgās baterijas, viņas jālādē ir retāk daudz. Un es šodien nolēmu uztaisīt nu, tādu testu, uztaisīt tādu ventilātoru, ieliku šurupivorts skrūgriezni, skrūspīlēs, tātad tur bija nu, bošnieku šurupivorts ar bateriju. Un viņš man darbojās 23 minūtes. Pēc tam paņēma Dewalt, tas gāja tur pirmajā reizē, man liekas, 7. Minūtē izslēdzās un pavisam tad 12. Un Makitai bija līdzīgs stāsts nu, brušlis aparātiem. Un līdz ar to es tiešām pārliecinājos nu, to, ko man vajag. Kad Bosch tiešām tās baterijas iet ilgāk, nezinu, protams, cik viņas ilgi ies, jo mums Bosch ir tikai kādu pusgadu, man liekas. Tas nav nekāds rādītājs, Makitas baterijas, es atceros no saniem laikiem, mums ir kādus, es pat nebrīnīšos, ja kādu no viņām būs arī, nezinu, 10 gadus vecs, nu varbūt 10 ne, bet man liekas, kad 6-8 gadus viņas toču tur dažas gāja. Tāpat arī Ryobi baterijas dažas gāja, dažas nē, tās lētās, kas nāca kopā ar tiem instrumentiem, man liekas, gāja. Un, nu, Dewalt mēs tā kā eksperimentu ņēmām, kaut kādas pāris baterijas jau pusgadu laikā ir nojukušas, baigi neiedziļinamies, jo tādī Dewaltā, nu, viņš ir tā kā tāds jūtami lētais gals, nekā tur tāda baigi izcilā viņos nav, un, ja tās baterijas nojūk, tad nav vērts iedziļināties. Nu, Makita tā kā maize, bet ņemot vērā to, ka tā baterija no spekulantiem pērkot, teiksim, tur, man liekas, 5-ampērīgā maksā kaut kāds 55 € vai kaut kas tāds, un 4-ampērīgā, man liekas, vai pat nebija 35 vai vēl bišķi dārgāk. Nu, protams, skaidrā naudā bez visādiem PVN un čekiem. Nu, zin kā, tur es esmu, ka tur katrs otrais tā tirgo. Nu, ot, savukārt Bosch,
Man liekas, ka tā, es viņu pirku Senukajā vai Kērautā vai kā nu viņi tagad tur sauc, viņi visu laiku tur maina to nosaukumu. Un, jā, nu, protams, tad var nopirkt uz firmu un mīnus PVN, bet finālā sanāk tas pats. Nu, lūk, un tad šodien nolēmu uztaisīt to testu, uztaisīt testu, pie reizes domāju, nofilmēšu. Nofilmēju, ieliku YouTube'ā, nu, un, protams, YouTube speciālisti, tā ir tas tests, tur nav česnīgais, instrumenti nav vienādi, paskaties, kādi viņi netīri, neizskatās vienāda svaiguma, nu, un tādā visādā garā. Man jau pa lielam viena alga, ko tie YouTube eksperti raksta, jo mums jau vajag strādāt, un mums nav baigi ērtu sēdz zem mašīnas, Un tev ik, teiksim, pēc 5-10 minūtēm jāmaina baterija, jāliek lādēties un varbūt Dievs pasargā, ka vēl kaut kas nav uzlādējies, jo kādam vēl viņas vajag un tā kaut kā. Tā kā, protams, ka baterijas, kuras iet ilgāk, ir vērtīgākas nekā baterijas, kuras iet no ātrāk nosēžās, jo viņas vienkārši tās, kuras ātrāk nosēžas, vajag divreiz vairāk. Nekā, teiksim, tās, kuras divreiz ilgāk iet, pietiek vienā gadījumā ar 4 baterijām, otrā vajag 8, kuras tu visu laiku lādē. Un attiecīgi arī tos lādētājs vajag. Lai, protams, tas lādētājs viņš nesabojās, viņš ir mūžīgs, nu, nosacīt. Bet droši vien, savukārt pašas baterijas tomēr kaut kad sabojās. Tā kā 8 baterijas sabojās divreiz biežāk nekā 4. Nu, ja viņas pieņemsim, ir vienādas kvalitātes. Nu, lūk, un tāpēc uztaisīju šodien to testu, un tad man tur sačatoja, sakomentēja, visvisādas lietas sarakstīja, un es padomāju, nu, ar tām lietām, ka ķipa, nu, kad nav baigi objektīvie testi. Man pie kājas, ko tur visi domā, cik viņi ir vai cik nav objektīvi, jo es pats redzu, priekš manas ir objektīvi, un es redzu, ka tas Bosch iet divreiz ilgāk, bet gribēju vēl parādīt arī pašus instrumentus kā tādus. Tagad, jā, nu, Bosch ar oglītēm, potēms es saku, nojuku dienas laikā, bet parādīšu tīri tās mehāniskās lietas. Jā, nu flekšiem tur skaidrs nav ko baigi rādīt. Flekši ir divi veidi tādi, kur tie zobretiņi kaut kad izjūk vai kaut kad nepārāk izjūk. Un Makita ir šie te brušles zobretiņi, kas ir Makitas flekši, tie ir ļoti izturīgi flekši. Flekši tur, nu, kaut kad nojūk gultņi un tā, bet principā Makitas flekši. Makitas flekši, tie, kas ir brušles, gan ar šo te apgriezienu regulātoru, gan bez. Nu, izturīgi viņi ir ļoti. Tātad faktiski ir noteikti iesaku. Nu, baterijas ziņā, jā, divas reizes atpaliek tāpat 4-ampērīgā baterija, atpaliek no Bosch baterijas. Bosch tātad mēs tik ilgi nelietojam, lai es varētu kaut ko spriest par izturību, bet tas flekša galviņa vizuāli viņa ir tievāk un tā tālāk, tā ka pieļauj varbūt nebūs tik izturīgi kā Makitas, bet kas to lai zina. Nu, un Devalds pagaidām iet. Nu, jā, arī kādu pusgadu, nu, tas ir eksperiments, jo mēs pamatā tā kā uz Makitas, jo es saku, viss izmaksā Makitai lētāk arī tie remonti, tādi pieejamāk un tā. Un detaļas viss tur ir uz vietas. Bet, nu, vienīgais fleks, kurš nojuka šausmīgi ātri, viņš gan arī lēti maksāja. Tajos laikos, man liekas, 60 lati, tas bija Ryobi. Tur izjuka tie reduktori tā, ka maz neliekās, tā kā, nu, labi. Ryobi, sen jau laukos, kā zin, pārplikušais instruments stāv vientuļajā garāžā, kurā kāds reizi gadā iegriežās. Parādīšu šurupivjortus, respektīvi skrūgriežus, kur mēs ar drāšu birstīm tīram viskaut ko. Tiem gan diezgan liela atšķirība ir pagaidi. Jā, starp citu atradu to Ryobi vienu kāds. Vot šāds te Ryobi maksāja 30 latus, man liekas, šie bija baigi izturīgi ievērti. Bet tas nu tā. Tātad par skrūgriežiem. Nu, Bošam, godīgi sakot, šo es atkal nopirku vēl vienu jaunu, jo sākumā paņēmu vienu pamēģināt, man likās dārgi, viņš maksāja kaut 130 eiro, kur pretī Makitas brušles, šis te pie spekulantiem maksā, man liekas, kaut kurā pa 80, un viņš ir arī daudz vieglāks patiesībā, nu, viņš ir vieglāks, un tas ir no svara, ka tu bet visādi citādi viņš principā strādā, var teikt tāpat, bet ir vieglāks. Bet šim te ir viens tās būtisks mīnus te. Tā patrona izļurkājas, redzi? Tik šausmīgi izļurkājas, ka beigās man kaut ko vajadzēja skrūvēt ar, nu, ar parasto, nu, kaut skrūvis. Es reāli nevaru noturēt to skrūvi, jo tā patrona ļurkājas nenormāli. Nu, tas tomēr ir bišķi pārāk tavo. Un tas plastmas, nu, nezinu, liekas, ka beigais sūds, bet it kā jau turēties turās un strādā. Bet tā ļurkāšanās, tā man besī. Savukārt Bošam. Nu šeit viss ir tāds baigi stingrais. Jā, viņš ir bišķīt smagāks, bet var uzlikt mazāku bateriju, jo, kā jau pirmī teica, tā baterija iet divreiz ilgāk. Un šis jau mums tāds otrais Bosch. Nu, es domāju, ka jā, laikam, bet, protams, ar oglītēm aparāts nevar pirkt. Tie, nezinu, nu, ja tu skrūvītes skrūvēt šādi tad kaut kādā dēļu sienā, ok, bet principā, ja tev vajag strādāt normāli profesionāli,
tad jāpērk tikai brušles aparāti mūsdienās. Un Dewalt brušles, nu, liekas, kā jau es saku, liekas tāds lētais gals, bet godīgi sakot, nu, tā patrona laikam tāda pašvakāka salīdzinoši, pieņemsim pret to pašu Bosch, bet neliekas, ka būtu švakāka par Makitu. Un jā, strādā. Man viens priekš riepu šipošanas pārtaisīts trieciens, skrūgriezes izņemts iekšs ārā, uztaisīts pa taisno. Tam kaut kas sāk ar to slēdzi tagad čakarēties Dewaltam. Nu, ja viņš tur bzzzzzzz, nu, tur ir kāds tūkstošiem caurumi sauri. Bet, nu jā, tā baigi neuzrunā, nu, nezinu, kāpēc. Laikam dēļ tām baterijām, ja nosēšu, laikam visātrāk no visiem. Parādīšu vēl vienu lietu. Un vēl mums ir tādas lietas kā triecienu pistoles, ar kurām ļoti daudz strādājam servisā, skrūvējot visādas riepas un visu kaut ko, un arī motoservisā. Tad lūk, teiksim tā, motoservisā vislabākais ir šis te mazais Makitas brušles, jo viņam ir trīs jaudas pakāpes, un faktiski no tāda, kurš var atskrūvēt riteni un aizskrūvēt, līdz tādam, kurš derīgs arī kaut kādām dakšu pieskrūvēšanām, tā, nu, trīs pozīcijas tu var uzlikt, kad viņš nesitīs ļoti stipri, un tad var arī tādas nu, ne gluži motorskrūves, bet višķīt rasnāks par motorskrūvēm var pievilkt, un tas ir parocīgi, ka tev tie ņūtonmetri katram no tiem tur zināms varētu teikt ņūtonmetru skaits, kas tev trrr un pievilkt nepārāk stipri, trrr, vidēji stipri, trrr, vai ļoti stipri. Tad maziem darbiem tādiem, ko mājas apstākļos varētu lietot Makitas brušles. Protams, mums ir lielais, mums ir šāds gan Bosch, gan vairākas Makitas, gan Dewalts. Brušles, laikam Dewalt sanāk tomēr viss stiprākais, manuprāt. Nu, jā, kaut, nu, tā varētu būt šis te lielais Dewalts, tad ja vajag kaut ko nopietni skrūvēt, piņemsim riteņus, tad ieteikšu šo te Dewalt, viņš arī ir vislētākais no visiem. Viņš bija kaut kāds stipri lēts, stokrī uz izpārdošanas nopirka kaut kāds 2 vai 4, neatceros cik, un jā, ļoti lēts. Tas, nu, principā varētu teikt vienalga, cik viņš ilgi kalpos, ja viņš ir tik lēts, kā viņš tur vai 90 vai 160 vai kaut kā. Nu vienalga, nu katrā ziņā nevis daudzi simti, bet vai ap 100 vai ap 200. Nu, karoči, tas ir lēti reāli. Nu, protams, bez baterijas cena, bet Dewalt iesaku priekš stingrajām skrūvēm, šo te Makitu iesaku priekš mazāk stingrajām. Un ar mums skrūvē ar šādu te pašu. Tur mētājas zem mašīnas, linkums ir tālāk. Bošu, a ne, aiziešu pakaļ, jo viņam ir viena lieta, kas jāparāda. Jā, šis te Armandam ir visiecienītākais skrūvējumais, jo faktiski viņam jauda ir teju, vai gandrīz tāda pat kā šim, lielajam. Viņš tiešām skrūvē ļoti labi, vaļā ciet riteņus, visu kaut ko puses, bet viņi ir divi veidi. Ir tāds viens, kur šitien ir iekšā caurumtiņš, lai var ielikt kaut kā to seškantīti. Tas ir vērgāks, tas ir sūds. Ar šitais, kur nav tāds aurumtiņa, un tas ir īstais labais no Bosch, bet viņš man maksāja arī stipri, ja tas viens maksā bišu pār simtiņam vai kaut kas ap to, šitais jau bija stipri vairāk. Bet šitas arī stipri jaudīgāks, tā kā šito no Bosch reāli. O, jau paļur kājies tāds. Šito es reāli iesaku, jo šis ir tiešām tas strādā ļoti labi. Stiprāks par šo te Makitu un visādiem citādiem, ko mēs esam te mēģinājuši. Arī viņš ir brušles. Es tā domāju, jā. Nu, es parasti neko citu nepērku, kā tikai brušles. Un šis ir labs no mazajiem skrūvējumiem. Nu, lūk, tāds īss ieskats. Droši vien kaut ko nepieminēju, bet šis bija par to, ka nu, no sērijas, ja tev tur tests ne tā, dabla. Nu, pofik, ko. Es saku, mēs ar to strādājam ikdienā. Mums tie instrumenti, akumulatori ir pāri galvai, jūra. Un tāpēc mums ir ļoti svarīgi, jo viņi tērējās. Un tad, kad tu kaut kad sāc strādāt, mēs sākām ar akumulatoru instrumentiem strādāt droši vien 15 gadus atpakaļ. Tad, kad tu ar tādiem sāc strādāt pie mašīnām, tad tu vairs reāli nevar paņemt kaut ko ar pneimatiku vai ar vadu vai ar kaut kādu tādu figņu, jo ērtība ar akumulatoru instrumentiem ir daudz, daudz lielāka līdz ar to darba ražību un kvalitāti un tā tālāk. Tā kā, nu, tāds, jā, emocionāls runājiens, bet vajadzēja man šito pastāstīt. Davai, pišķeli juhu!